Re, viss ēters ir te! Šodien klausītāju vērtējumam Jakaba Jančevska un Inese Zanderes jaundarba koki videoklipu nodod Valsts akadēmiskais koris Latvija, atzīmējot šī gada koncerta sezonas turpinājumu. Kā veidosies koncerta sezona laikā, kas būtiski atšķiras no iepriekšējos gados ierastā? Un kad ikdiena ir jāsako līdzi izmaiņām epidemioloģiskajā situācijā? Mēs sarunāsimies ar Valsts akadēmiskā kora Latvija māksliniecisko vadītāju Māru Sirmo un komponistu Jakabu Jančevski. Labrīt! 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 Prieksies redzēt labrīt! Labrīt! Māri, diezgan daudz neplānotu negaidītu pārmaiņu visā kora kustībā, kā mēs zinām, pat arī skolēnu dziesmu un deju svētku šogad nekāda nenotika un Valsts akadēmiskajiem koriem arī diezgan daudz savā klātienes darbībā bija jāpielāgojas, jāpārlāgojas. Ar kādu enerģijas apjomu jums šobrīd ejat uz priekšu, jo tāda transformācija droši vien un domāšanas attieksmes maiņa pārvērtēšana arī ir neizbēgami bijusi. Ir viss noteikti, pamazām sāk notikt un šobrīd darba pilnas rokas un mēs arī tūlītās turēsim iekšā jau savā garīgās muzikas festivālā, jau 31. Būs arī Doma festivāla viens no koncertiem kopā ar ēģelnieku Aigaru Rēni, tā kā viss notiek. Bet tie koki īstenībā tie jau ir ne tikai tāda prezentācija sezonas atklāšana, bet tas ir tāds arī pandēmijas bērniņš. Arī mana bārda ir, ja, Viestura Kairiša bārda ir pandēmijas tās veidojums. Bet parasti jau saka, ja kaut kādas uzvaras vai kaut kas tad tur nodzen to bārdu vai kā tad tagad nu, cik tad ilgi, šodien ja labi iestāv video pirmizrāde, es nākošais iedīšos bez bārdas. Nē, es neesmu plānojis neko dzīt. Jakab, kas ir tāds spilgtākais, ko jūs paņemtu līdzi no šī pandēmijas laika? Nu, tas laiks jau, man liekas, vēl tādā misticismu plīvurā ir tīco joprojām. Ne, nekas jau nav beidzies. Nekas jau īsti nav beidzies, līdz ar to ir grūti saprast par rītdienu un par rītdienu. Bet, nu, komponista darbs jau tā īpaši nemainās. Kā viņš sēž viens mājās, tā viņš arī sēž. Vai tā būtu pandēmija, vai tie būtu kaut kāda cita brīnuma, tu sēdi un strādā mājās. Un, man šis laiks ir bijis patiešām ļoti, ļoti radošs, kaut vai sākot ar jau šo pieminēto skaņdarbu. Un es ceru, ka mums visiem ies labāk, bet ka radošums neapstāsies. Jā, tev jau neviens nedzied vienīgais tā tu rakstīt raksta, bet viens neizpildē. Jā, pats sev raksta. Nu, tur tās izmaiņas. Domāju, ka nu, komponista darbs sevišķi daudz nav mainījies, kā viens mājās sēdē. Tā sēž, kā Jakabs saka, no otras puses izpildītāji. Paštīksminās vienkārši par sevi. Visam jāiet ir tālāk. Koki arī tad ieceri jau martā, es saprotu, ja tas saslēdzas. Vispār nāca tas impulss no direktora Mārošta. Viņš teica, ka vajadzētu kaut ko izdarīt. Zikā, viss sāk rakstīties mobilos telefonos, un tad, kad mēs mēģinājām kaut ko tur tādu, tad tas viss izgāzās un zapratām, kas nav nopietni, tā dākstīšanās. Bet, un sadziedāšanos caur viedierīcēm, jā? Nu, jā, nu, tas ir tāds kaut kā, tur ir ļoti arī veiksmīgi gadījumi, bet nu, tas nav nopietni. Un tad man likās, ka, ja nu mēs kaut ko tā darām, tad vajag izdarīt kaut ko tiešām foršu. Vajag pirmkārt tām ļoti foršu uzrunājušu dzeju, un tāpēc mans pirmais zvans bija Inesei Zanderei, un Inese Zandere kādu mēnesi apmēram, viņa tā mocījās, visādas tur litānijas piedāvā izvērsts, un tad beigās viņa mēneša laikā uzrakstīja vienu brīnišķīgu dzejoli. Un tad bija nākošais zvans Jakabam, jo viņa īstenībā Ines ļoti sapņoja par to, ka viņa kādreiz gribētu, lai Jakabs sakomponē kaut ko tieši ar viņas vārdiem. Un manuprāt, tāds brīnišķīgs tandēms ir izdevies. Un šī dziesma, un tas teksts, un muzika. Un man godīgi sakot, es nezinu, vai viņa varētu kādreiz skanēt dziesmu svētkos, bet man liekas, ka tas vērienīgums, tas plašums ir kaut kas ļoti dziesmu svētīgs. Jakab, Ines Zandera mēnesi, kamēr saka, mocījās, cik ilgi jums, cik ilgs laiks pagāja. Man liekas, ļoti viegli. Ļoti viegli un ļoti ātri. Netipiski ātri un viegli priekš man. Pasaka, ko es tev prasīju, kad es tev zvanīju? Es tev uzrakstu, lai tu nolaidies no saviem augstumiem. Jā, Mārs prasīja, lai tu vari beidzot nolaisties no saviem mākslinieckiem augstumiem un kaut ko sirsnīgi uzrakstīt. Es tā domāju, nu varētu it kā, un tā kaut kā es arī uzrakstīju. Nu, tagad noteikti izpildītāja vērtējums izdevās, jā, ir tas sirsnīgi. Es domāju, ka ļoti labi. Un zini, fenākais ir tas, ka Jakabam izdevies ir nestoties to, ka it kā tā pantu forma ir, bet katreiz kaut kas jauns parādās un nekas tur neatkārtojās. Arī šķietam it kā muzikā liekas kaut kas ļoti līdzīgs un jau atpazīstams dzirdot otro reizi, bet nekad neatkārtojās. Māri, pavisam īsi, kā iezīmēs tālākā kora darbība? Festivāls. Tulītās būs festivāls un es noteikti labprāt aicinātu gan uz Ivetes Apkalnes koncertu, kur Iveta Apkalna uzmirdzēs mūsu Doma baznīcā, gan mums būs brīnišķīgi koncerti gan ar jaundarbiem, kā tradicionāli bijis, gan arī Gijas Kančeli piemijas koncerti. Es tikai par Giju gribu pateikt vienu ļoti svarīgu lietu, ka man bija tā iznībā īpašā svētība būt apmēram mēnesi pirms viņa nāves, viņa mājās Tiblisi.
Un man bija tāds kaut kāds sajūta sirds balss, ka man jāpiezvan viņām. Viņš saka, es ļoti gribu tevi satikt. Un tajā brīdī, kad es nokļuvu viņa mājās, viņš piecēlās no gultas, viņš vienmēr smēķēja arī gultā pie sistēmām pieslēgts. Viņš smēķēja, viņš piecēlās augšā. Viņš teica, es tev gribu, lai tu noklausies man pēdējo dzīves skaņdarbu. Un tas bija mēnesis pirms viņa nāves. Un mēs šo skaņdarbu pirmskaņosim arī Doma baznīcā, viņa autora, viņa tāda piemiņas koncertā. Nu jā, tas būs tad arī pēc laiciņa, bet šodien gan mums kāds pirmskaņojums te pat uz vietas, uzreiz klipu. Jaundarbam koki, ar vām kopā noskatīties arī. Jā. Jūs mūs aizgrābāt. Es teiktu tāds tiešām. Jā. Es nezinu, cik tu tā nolaišanās no mākslinieckiem augstumiem, bet rezultāts ir gan sirsnīgs, gan himnisks tomēr. Tā, nu, tāpēc tāda kopējā skanējuma, es teiktu. Tā. Es domāju, ka jā, tas iedvesmu savots. Pirmais, domāju, ir Jākabi noteikti uzrunāja Ineses vārdi. Man liekas, ka tik lakoniski un vienkārši un saprotam. Man liekas, ka tas ir tādas labas dziesmas. Viens no tādiem lielākiem, varbūt noteikti, atslēgām. Un Jākabs ar savu tvērienu. Jākabs atzīt pats arī klavieres spēlē tajā ierakstā. Tā kā, jā, mums šai dziesmai tālus, platus ceļus noteikti un arī jums veiksmīgu koncertdarbību. Paldies! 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 Paldies. Paldies.